Latvija ir pirātiskākā valsts Eiropas Savienībā nelegālā satura patēriņa ziņā. Tas rada zaudējumus valsts ekonomikai un būtu jālabo. Tādēļ, lai gan iestāžu kapacitāte aizvadītajos gados ir palielināta, tā būtu jāstiprina vairāk, tā uzskata jomas eksperti un plašāk Kriša Kaira sižetā. Aptuvenais Latvijas pirāta profils. Tas ir gados jauns vīrietis, studējošs vai nestrādājošs un no ģimenes, kura mājsaimniecībā dzīvo trīs vai vairāki cilvēki. Tieši fakts, ka nelegālā satura lietotāji pārsvarā ir gados jauni, rada daudz izaicinājumu, jo šie pirāti labi pārvalda jaunās tehnoloģijas. Problēmas risināšanai nepieciešams ne tikai palielināt iestāžu kapacitāti, bet arī stiprināt to sadarbību, uzskata biedrības par legālu saturu Valdis Locekle. Mēs šauri apkarojam kaut kādas sadaļas, bet kopējā bilde, kā tas izskatās, cik daudz, ko tas pirāts lieto, mēs faktiski neanalizējam. Un tas ir, manuprāt, tas galvenais uzdevums, ko mums vajadzētu izdarīt. Jaunu pirātisma sadaļu Latvijā atvērusi arī esošā ģeopolitiskā situācija, proti karš Ukrainā. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome pērn sākoties karam aizliedz Latvijā pārraidīt Krievijas propagandas kanālus. Tam sekojuši mēģinājumi saturu nelegāli Latvijā tomēr translēt. Gan internetā, gan cilvēkiem piedāvājot nelikumīgas ierīces televizoriem. Taču pašlaik situācija uzlabojusies, mainoties sabiedrības attieksmei. Mēs konstatējam, ka arvien vairāk un vairāk pārkāpumu nav. Tas nozīmē, ka tomēr cilvēki ir sapratuši, ka tas nav pieņēmams, un viņi mēģina dzīvot tā, kā ir noteicis likumdevējs. Darbs ar nelegālā satura izplatītājiem nav viegls, jo pirāti veido jaunas lapas satura izvietošanai, pat tad, kad citas jau aizliegtas. Tāpat daļa satura tiek publicēta arī lielo sociālo tīklu platformās, piemēram, YouTube. Ir izveidota speciāla sistēma, kādā padome var ziņot par konstatētajiem pārkāpumiem, par pretiesiski izvietoto saturu, un attiecīgi sniedzot informāciju, YouTube izvērtē, vai šo saturu izņemt. Šobrīd ir tā, ka pēc pagājušā gada 24. Februāra notikumiem ievērojami uzlabojusies sadarbība ar YouTube. Vairumā gadījumu šādu Latvijai nelabvēlīgu informāciju auditorijai nogādāt mēģina tieši Krievijā dzīvojoši cilvēki, tādējādi vēršot dezinformācijas kampaņu. Tomēr iestādes nevar izslēgt arī to, ka daļu satura publicē arī rietumos mītoši cilvēki. Kriša Kairis, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.